Sveicināt, mīļie! Ļoti, ļoti gribas jūs uzrunāt, jo svētdien tā paskrēja abi dievkalpojumi, ka nepaspēju nodot to vēstu, ko zinu, ka Dievs gribēja, lai es to izsaku. Un jūs zinat, tuvojas, ir jau rudens, ir tas nopietnais laiks, kad atkal un atkal vairāk ir šīs te sarunas par Covid un jaunas spriežu un valdībā, kādi ierobežojumi un kas notiks. Un man aizvien vairāk ir jādomā par to, kad nesen Covid beidzās, nu vismaz priekš Latvijas, mums bija daudz tāds brīva vasara Dievu dāvināt, brīvs laiks. Un bija kaut kas, ko šai Covid laikā, ja tā var teikt, pavasarī, ko mēs piedzīvojām, ko mēs sapratām, kas notiek ir jādara. Dievs kaut ko konkrēti teica. Un ir tik ļoti svarīgi, ka ja gadījumā uz kādu brīdi atkal situācija sāsināsies šādi vai tādu iemeslu dēļ, ja atkal uz kādu brīdi varbūt būs arī šī tā paša izolācija un tā tālāk, kad mēs nevarēsim varbūt pat visi tik brīvi pulcēties kopā, protams, ka mēs to negribam un ļoti ceram, lai tā nenotiktu. Un tomēr, lai nav tā, ka grūtība laikā mums būs daudz grūtāk stāvēt pretī kaut kādām problēmām un saņemt no Dieva palīdzību, ja jutīsimies vainīgi, ka to, ko Dievs nu pat vakar teica, ka mēs to neievērojām un nedarījām. Un tāpēc es gribu atgādināt, kas tās bija par lietām, ko Dievs uz man ļoti runāja un caur man arī uz jums un ko mēs kopīgi pārunājām. Un tāda pamata rakstvieta varbūt tai Covid laikā bija tā doma, ka māci man tādu savas dienas pavadīt, lai es gudru sirdi dabūju. Un tie, kas mēs ar Jēzu kopā sakrājam un nevis izkaisam, tie arī mēs to sirdi dabūjam un pieaugam viņā. Un tā doma bija ļoti stipra, ka šai laikā, kad izvērtēt, ko es noteikti vairs nedarīšu un ko es noteikti darīšu. Novērtēt šīs te dzīvās attiecības ar Dievu, novērtēt katru iespēju būt dievkalpojumā, izbaudīt slavēšanu, izbaudīt vārdu, izbaudīt sadraudzību ar cilvēkiem, būt pašiem, cīnīties par to, lai necenstos izpatikt cilvēkiem, necenstos tik kontrolēt no cilvēkiem, bet baudīt attiecības, baudīt savu dievbērnību. Un tad neko nedarīt pēc ieraduma. Un ļoti spēcīga rakstvieta, par ko atkal un atkal mēs runājām, bija izmantojot šo laiku, jo šīs dienas ir ļauns, kurā dzīvojam. Un tāda viena no lietām, kuras izjūtu līdz fiziskām sāpes, ko Covid laiks neļauj, bija runāt ar cilvēkiem. Dalīt arī šos te ielūgums tiem, kur nepazīst Jēzu. Kā saņemt glābšanu? Īs jauniešu buklets, pavisam īs stāsts, evaņģēlijas stāsts un lūkšana. Un te mazliet kaut kas vairāk. Un jūs zināt, tas bija tik šausmīgi. Man atrasties ofisā un mājās un saprast, ka vienīgi caur internetu var uzrunāt. Bet mēs nedrīkstam dalīt šos te buklets, nedrīkstam neko cilvēkiem atstāt uz rokas, jo literatūra bija jāatstāja, atcerties vismaz 3 dienas, lai viņi tur dezinficējās, lai gadījumā kaut kāds mikrobs vai vīrus tur nav palicis. Tu nevarēji tā no rokas rokā kādam cilvēkam to iedot, bet šobrīd mēs varam. Un tas, ko Dievs svētdien, Dieva gars ļoti uzrunāja, lai es atgādinu jums, lai mēs ekipējamies ar šiem te Dieva ieročiem un esam aktīvi, lai nekautrējamies sludināt savās darbavieties, saviem draugiem. Šobrīd, kamēr ceļš ir atvērts, ir pieeja, tu vari uzrunāt, tu vari pastāstīt, tu vari atstāt cilvēkam uz roku šos te ielūgumus. Lūdzu, ja tu tikai nākam svētdien būsi draudzē, bet tev nav nekā no šiem materiāliem atskrien. Atceries, tajā laikā nevarēja nākt uz draudzi un grāmatveikals bija slēgts. Šobrīd to vari, un tu vari komunicēt, tu vari stāstīt par Jēzu. Nekaunies sludināt evaņģēliju, jo tā ir glābšana tiem, kas to atrod. Pāvils saka, ka viņš nekaunis, arī tu nekaunies. Tas ir mūsu uzdevums, pastāstīt par Jēzu. Vienmēr tu kādiem nepatiks, vienmēr kā tev pārpratīs, bet tas ir pats lielākais, ko mēs varam iedot. Palīdzēt cilvēkiem atsaukties Jēzum. Tas, vai viņi piedzīvos vai sapratīs, tā ir Dieva kompetence. Par to neuztrauksimies. Bet mēs esam šeit kā zemes sals un pasaules gaisma. Mīlu!